Atvieglot iesaucās. Aleksandrs Laime sēdēs ar maziem spīdītiem cilvēciņiem. Garš, izstīdzējis un balts. Rītiņš gribēja skriet pie viņa, apskaut, bet tādi mazie cilvēciņi turēja savā varā kā ar kādu neredzamu saiti sasaitējuši. Zelts kamatā gudrīz vārījās. Laime pacēla acis pret krītiņu. Viņa debesu cilvēks acis bija zaudējuši savu skaidro mirdzumu. Tagad tas bija blāvs un duļķēns. Kas tā noticis? Viņa sastingusi čukspēja. Laime, ko neredzēšām acīm, novērsās no krītiņa. Mazie cilvēciņi viņam pasniedza saulēnu dzeltenu putru. Laime lēnām un nelēnīgi to gramoja, uzcerdams medēm dūmēm. Mazie cilvēciņi rasīja zobiņiem iegrāzās dzeltenos akmentiņos. Apmērnās šmakstināja un berzēja vēders. Viņa zelta pat ēda. Vai tu tu neredzi? Iesāk pirmais. Kad viņam vairs tevi nevajag, pabeidz otrs. Viņš tagad daudz laimīgāks. Ko jūs runājat, vai jūs neredzat? Viņš ir nemisās. Viņam ir zelta drūcis. Ko? Šausmas ierodējās pirmais. Šausmīgi iesmējās otrs. Zelta drūdze var izdziedēt tikai ar zeltu, tā pirmais. Ņem to arī. Otrs no galda pasniedz kārdinošu smažīgo putru vēl papildinātams to ar zeltu pulverīti. Pirmiņš tik ļoti sagribējās ēst. Pēdējās dienās viņi bija pārtikuši tikai no māmiņas līdz iedotajām pupām. Jo skarbjā vēlnkā un apmainēm kādam nebija cerība atrast. Pirmiņš sakniem lūpas. Kaut kas viņu tomēr atturēja. Viņa izmisīgi centās domāt skaidri. Ko viņai bija mācījis Laime? Vai es biju tik smacējuši? Likums. Astotais piedzīvojuma meklētāja likums. Tas skanēja šādi. Nekad nenogašo nepazīstamas lietas. Jo īpaši tās izskatās skaisti, smažo kārdinoši un tās piedāvā aizdomīgi ļaudis. Neēdiet, Krītiņš doli pavēlē līsēm brālītiem. Nekādā gadījumā neēdiet un nepieskarieties nekam, ko mums dod. Tas ir sazārots. Līsas tev brīdīnu viņa ierēcās, kad Līsas Stokholma kā apmāta tiecās pēc zelta putras. Ot, ties, kas par vilinājumu viņa atapusies nopurpinājumu žēlu, noskatījās uz dāsni piedāvāto zeltu. Rītiņš ar grūtībām novērsās no ēdiena un viņas roka atgriezās kabatā, kur gulējas lepas noglabātais laimes zelts. Es gribu runāt. Man ir piedāvājums, kas varētu interesēt to jūsu izslēvēto vadoni. Vedēt man ar viņu brauvī pavēlēju. Mazēt cilvēciņi saskatījās. Viens šausmās raudēlums, otrs šaušalīgi smiedamies. Tu esi klāt, pirmais teica. Tu esi klāt, teica otrās. Te ne viņš ir, un viņi norādīja uz laimi. Un tā krītiņš uzzināja, ka Aleksandrs Laime, latviešu piedzīvumā, tad meklētājs ir arī mini indiāna karalis. Un tālāk stāstā viņa izglābja Laime no šo te mazo indiāna gūsta, vēl uzvar vienacai Nonakondu, kuras vēderā ir pasaulē lielākais dimants, sacīt viņam tiešām bija tāds liels dimants, un vēl uzvar džungļu bīstamāko zvēru, kas ir cilvēks. Paldies! Laime tātad bija Krītiņa tētis, un gan Krītiņš, gan brālītis gāja meklēt tēti, jo pat tad, kad cilvēki dzīvo džungļos un ēd zeltu un valgu spēlējas ar dimantiem, viņiem vairāk par visu ir vajadzīga mamma un tētis. Tā tas ir visur pasaulē, un tā tas ir arī Ērikas Bērziņas dejojos, kurus Ērika Bērziņa mums tagad nolasīs. Es jums nolasīšu mammas dzejoļus, tādēļ, ka es esmu mamma. Mamma Alisei, kurai ir 6 gadi, un Hārdijam, kuram drīz būs 2 gadi. Pirmais būs brokastu dzejoļus. Rīta putrā sviesta saule, gubu mākoņi tik lieli, nelien manā vēderā. Labāk ēdu medus maizi. Un vēl apēdīšu otru, kamēr Ernests
Jānis klāvs drosmīgi ar putru cīnās. Karotes kā zobeni uzveic putras briesmoni. Nākamais būs ģimenes dzejolis, kur man meita pēc tam arī uzgleznoja. Burkāns tētim deguns, bietes mammai baigi, brālim mīkstas kaķpēdiņas, māsa smaidīgs apelsīns. Mamma stāv uz vienas kājas, mājiņa uz vistas kājas, un no rīta putru vāru. Pieci miltiņi katlā, tam došu, šim došu, svešam gan nedošu. Viena roka glāsta, otra bar un rājas, viena auss istabā, otra koridorā klausās. Tikai kaķis nesaprot, kā var būt gan šeit, gan tur. Manai meitai Alisai ļoti nepatīk mazgāt matus. Un tad mēs iepazināmies ar dušas kungu, kurš dzīvo mūsu vannas istabā joprojām. Tā kā tagad būs mazgāšanās dzejolis. Kādu vakaru švamme sarīkoja traci, nemazgāšu matus, nē, nekad. Šampūns tikai brīnījās, dvielis smagi nopūtās, Fēna jaunkundze dziedāja, dušas kungu viņa mīlēja. Švamme noteica skaļi, ar dušas kungu te dzīvosim abi. Bērni, lai nenāk un matus nemazgā, un par fēna jaunkundzi nerunā. Tukša stāvēja vanna, klusu raudātā sāka, pa pilītei vien, līdz pielie pilna. Atnāca meitene smaidīga, šovakar mazgāšos, nekliekšu. Sveiks mans mīļais dušas kungs. Jūs jau zināt, ka bērniem, vismaz man bērnībā ļoti negribējās iet vakarā gulēt. Kā jums ir? Jā? Un tad es vienreiz izdomāju, ka patiesībā, tūlīt jūs dzirdēsiet, kā ir patiesībā. Miega dzejolis. Mammas un tēta gulta, mūsu miega kuģis, braucam uz sapņu salu, lielā sega būra. Naktslampiņa ceļu rāda, acis man jau veras ciet. Man būs rozā sapnis, sauc kā cukurvate, mammai sarkans zemeļu, tētim marinētu gurķu, brālim balts kā mammas piens, kaķim gards kā doktora desa. Acis man jau varas ciet, miega kuģis aizbraucis. Vēl mums ir tāds stāsts ar Alisi, ka mums ļoti patīk vārnas. Un tad dzejolis vārnu ielas republika. Jo mēs ejot uz bērndārs vienmēr domājam, vai vārnu mamma, arī vārnu bērns vec uz bērndārs. Kā jūs domājat, vēl? Nē? Vārnas pulcējas brokastīs. Vārnu mamma melnu kafiju vāra, vārnu tētis melnu maizi griež, garšo kā melna ogle, smaržo kā melni dūmi, acis kļūst melnas, mēs esam putni drūmi. Bet mazajai vārnu meitiņai šodien uz bērnu dārzu gribas uzvilkt koši dzeltenu kleitiņu. Vārnu mamma kustina asti, vārnu tētis ieķērcas skaļi. Kas nu būs? Spīd saule un melnie mākoņi līdz ar vārnu ģimeni pazuduši.
Nu, noteikti jums vecāki arī stāsta, kā tur ir jāiet ielai pāri, ja, ka tur tās svītras. Ziniet, kāds sauc tās baltās svītras? Jā. Kā? Kā viņš sauc? Jā. Tagad būs viens ielu stāsts. Šorīt uz mūsu ceļa guļ zebra. Pāri ielai izstiepusies strīpaino vēderu rāda. Luksofors laikam noguris, acis ciet vēl aizmidzis. Vienā pusē dzeltens traktors, otrā lielais autobus. Kā lai tiekam ielai pāri? Mammas roka stingri tur, mazo meitas roku. Divas kājas aizlido tālu debesīs. Paskaties uz vienu pusi, paskaties uz otru pusi. Saki zebrai čau. Čau. Nu jā, un tā kā man mājās ir meitiņa un dēliņš, tad man ir arī dzejolis par māsas un brāļa sapni. Brāli gribu celt, pabarot un bučot, vizināt ar leļu ratiem, ilgi turēt topā. Brālis mani neklausa, tikai kaķis samīļo, viņa asti liek pie auss, guļ uz vēdera un klausās. Zvanīšu es tētītim, zvanīšu es māsai, varbūt iedos konfekti, varbūt mani klausīs, nenēsās un nebučos, neņems mani opā, ļausēs matiem paraustīt, visas mazās mantiņas ātri savāst mutē. Mamma neko nedarīs, smaidīs tik un klusēs, kā sastīncis sniegs, kā dīkstoša zāle, kā miegaina kaķa aste. Un kā ir, jūs taču skatāties multēs TV? Un ko tur starp tām multenēm dažreiz rāda ļoti daudz, daudz, daudz reklāmas, jā. Un citreiz tās reklāmas arī patīk skatīties, vai ne? Jā. Nu tad dzejolīts par reklāmām. Kā tur patiesībā ir ar tām reklāmām? Reklāmas bērnus nomierina. Reklāmas bērnus iemidzina, reklāmas bērnus ievilina. Mammu, tev vajag to šampūnu, kas matus padara 100% stiprākus. Tad sasiesi matus mezglā un vilksi mani augšā pa kalnu, kad kājas tik ļoti slīd. Mammu, tev vajag to trenažieri, kondicionieri, smaržīgo spildaņu un to trauku mazgājumo mašīnu, kurā ieliek traukus kopā ar visu galdu. Kāpēc mums nav otra mautas maka? Kāpēc neņemam ātro kredītu? Kāpēc nekrājam akcijas uzlīdes? Reklāmas bērnus nomierina, reklāmas bērnus iemidzina, reklāmas bērnus ievilina. Gribu nāriņu ar spīdīgu asti, Barbie super varoni, Lego māju ar basēnu, 10 pūkainus ponijus. Labāk padziedam, sauc mamma, izslēdzam TV kasti. Mamma bērnus nomierina, mamma bērnus iepriecina. Mamma bērns samīļo, kad tev būs daudz naudiņas, labāk nepērc man neko, tikai paņem opā, kā mazo brāli. Paldies! Es varu iedomāt, ka viņi visi dzīvo manā mājā. Ērika, Alisa, mazais Hārtīs, ļoti resnājis kaķis un vēl tētis, kurš ir ļoti stiprs un liels
Es jūtos ļoti droši, dzīvojot kopā vienā mājā, aiz vienas sienas, vienā stāvā ar tādiem kaimiņiem. Bet tagad Ērika tur par to mazgāšanos ierunājās vienā dzīvolī. Bet es jums teikšu, draugi, no tīrības jau māksla nerodas. Māksla jau patiesībā rodas no visādiem gružiem un no diezgan lielas netīrības. Un reizēm no tās rodas pilnīgi fantastiski skaistas lietas. Tu neesmu izdomājusi, es to jau Anna Kvantova teikusi. Un tagad vārds ar kādu brīnmēnu pasaku Ingai Žolbē. Tas ir stāsts par princi un princesi, apmēram tikpat lieliem vai maziem kā jūs. Un tā netīrība, nu es nezinu, vai tā īsti būs netīrība, to jau mēs uzzināsim beigās. Tas notika kādā dienā, kad prinča Magnusa māsa, princese Mona, ieskrēja piano zālē. Tā bija rotāta melnbaltiem taustiņiem kā klavieris, bet taustiņi karājās kā vēja zvani un skanēja paši. Tie bija izkārtoti arī uz grīdas un spēlēja, kad pa tiem lēca noteiktos dejas soļos. Tie bija sakārti pie gāzes lustrām un sāka dūkt, ka tās sasila. Arī tad, ja taustiņu svešķiros aizdzināja svecis, tie sāka skanēt. Solu taustiņu skanēja, kad uz tiem apsēdās. Magnusam patika šie muzikālie soli, tur drīkstēja pārsēsties un šļūkāt ar dibenu šurbu turbu, kas citādi tika uzskatīta par princi un nepietienīgu uzskatību. Monas atvēra dažas taustiņas un paraustīja, liekot uzvirmot priecīgai melodijai. Kur tu biji, kad tik priecīga māšala? Princis Magnus jautāja princesei Monai. Ak, mēs bijām dārzā, princis Mona atrauc trālinādiņu. Dārzā? Brālis jautāja iz izbrīdi pārtrauc taustiņu spaidīšanu. Tik tālu? Ak, nē, tas nav tālu, tepat. Dārs nav tepat, tas ir tālu. Tas ir tepat, ka es tev saku. Princis Magnus piecēlās, arī princis Mona bija rīkusies spēlēt un nolūkojās kā Magnus, nikni un nepareizi ar savām kurpēm mīdams grīdas klaviatūru iziet no piano telpas. Bet kur tu ej, brāli? Princis Mona izstūpa bēdību jautājumu no savas pirms tam trālinoši jautrās mutītes. Tepat, jā, kā tad? Princis Magnus īgi novilk un aizcirt durvis tā, ka klavieru, kā lielu klavieru vārtu liekot visām stīgām un āmariņiem notirdēt. Nē, patiesi! Princis Mona metās pie aizcirstajām durvīm, bet prinča Magnusa gaitinī nebija, it kā viņš būtu izgaisis. Varbūt viņš iegājis pa kādām no simts sāna durvīm. Es tev parādīšu! Metās atvērt tuvākās durvis. Bet tur bija tikai kalpotāji, kuru zemo locīšanos princesei nebija laika vērot, jo viņi jau metās uz nācamajām durvīm. Brālī, es tev parādīšu dārzu tepat. Es svērēju, nevienam to nerādīju, bet tev es parādīšu. Princis Magnus parādījās virs viņas galvas, tad laba jāpadusē. Bet tiklīdz viņi grasījās tam pieskarties, viņš jau bija pie princeses kreisajiem sāniem un turpināja šo spēli. Kamēr Mona, sapratusi, ka viņu nevar saķert, tāpat kā saules daļa, nokrita pie zemes un sāka raudāt. Apsoli, princis Magnus dusmīgi jautāja, vai tu apsoli, ka turpmāk mani nemuļkosi stāstīdami, ka kaut kas ir tuvāk nekā īstenībā ir? Dārs ir tālu, mēs tur vienu negrīkstam iet, tātad tu tur nebija punkts. Princis Mona jau bija devis solīti. Viņa bija apsolījusi dārzniekam, ka nevienam neizpaudīs ne pušplēsta vārdiņu par dārzu, tepat par putekļu dārzu. Citādi tas būs jāizravē, un tā vairs nebūs. Bet to princese te mūžam negribētu. Neviens cits par to nezināja, tikai dārznieks un princese Mona. Es tur nebiju viena, biju kopā ar dārznieku, princese Mona izdomīja. Ar dārznieku? Kurvja kungu? Kurvja kungs nav kāds dārznieks, bet gan uzkopēs. Parādīsi, kur tad jūs bijāt? Bet vispirms apsolu, ka tiešām parādīsi. Tikai pēc solījuma došanas, kad asars no Monas acīm sāka ritēt straujāk un šķindēja pret grīdu ar savāku citu skaņu,
Princese pamanīja, ka atrodas spoguļu zālē. Pamanīja savu atspulgu grīdā un neskaitāmas brāļa atspulgas. Viņš pats māsu bija piemānījis. Tā nemaz nebija īsta rotaļa. Tu esi devusi solīju mums visiem, princese Magnus svarīgā balsī nodārtināja. Tu taču negribēsi pievilkt mūs visus. Viņš norādīja uz saviem daudziem atspulgiem, kas visi ar skatiem urbās princesei Monā. Princese Mona sāka savām asarām rasināt spoguļu grīdu vēl vairāk. Tās pirka atlūs dimantu raktuvēs un dimantu aizsagā visi Magnusa pazino zāles nemanīt. Princese mitējās raudāt un lēni soļojas nākamo pils zāli, bet nebeidz pārdzīvot par savu nelāko divsolījumu. Viņa zināja, ka solījums, kas dodas pirmais, ir jāpieldevis pirms, tikai pēc tam var pildīt otro. Bet ko darīt, ja pirmais un otrais solījums ir pilnīgi pretēji? Šaka zālē, kustēdamais no lauciņa uz lauciņu, princese mēģināja atrast pareizo taktiku. Piepeši viņu kāds saķēra aiz rokas. Šaks un mats, iesaucās princese Magnus. Nu, ejam, kur ir tas dārs? Ved mani! Princese tipināja lēni, kā grēkā kritušie āži. Pils kalpons pieķerts vainīgas sauc kaut kā tam līdzīgi. Un ja nu dārznieks pārvērš viņu pašu, princesi par grēka āzi. Nē, princesi taču dārznieks nevar sodīt. Patiesi dārznieks nevar sodīt princesi. Viņa smugura iztaisnojās, zods pacēlās un solis kļuva spriganāks. Kas par to, ka viņa ir lauzis solījumu dārzniekam? Viņa ir princese, bet viņš tikai dārznieks. Nāc ejam! Viņa skubināja brāli un metās skriet cauri zālēm, gaitiņiem un galerijām augšu pa garajām pils trepēm. Tu man to tiešām parādīsi? Magnus kļuva priecīgāks, redzēdams, ka māsa viņu ved. Bet pamanīdams, ka viņa dodas tikai dziļāk iekšā pilī, nevis ārā no tās, viņš saprata, ka tā ir tikai spēle, un atkal sapīka. Kur tad tas ir? Viņš vaicāja, kad princese Mona bija apstājusies pie savas guļamistabas durvīm. Te iekšā, viņa teica rādītam. Istaba. Tavā istabā? Brālis necīgi novilka. Ei, no ei! Kurš? Putekļu dārznieks! Princese Mona norādīja uz vīru gaitenī un ievilka brāli savā istabā. Putekļu tīrītājs, nevis dārznieks. Viņš taču ir tikai kalts. Princese Magnus smējās. Tas ir putekļu dārznieks. Princese Mona nopietni noteica un pasitus uz augšu segas, kas nokrājās no gultas līdz pašai zemei, nometās uz ceļiem un ieskatījās pagultē. Vai redzi dārzu? Princese jautāja rādīdam uz putekļu vīnogulājiem, kas karājās ar rogām aizmetušies garās rindās pa visu gulta pakšu. Bet princese neredzēja nekādu dārzu, tikai putekļu pipas. Jā, redzu, viņš mānījās. Princese izbrīnījās. Viņa nebija ticējusi, ka putekļu dārzu redz vēl kāds cits, izņemot putekļu dārznieku un viņu. Bet tagad noticēja. Es zināju. Tāpēc, ka tu esi mans brālis, tāpēc tu arī redzi. Apči! Princese nošķaudījās. Putekļu mimozi virdināja dzeltams putekļu putekšņus, kad princese pašķīra to zarus meklēdama putekļu zemes. Princese nošķaudījās atkal. Uz veseli, princese teica, tas noziet putekšņiem. Princese Magnus redzēja, kā Mona no gultapakšas savā dēlnā izvelk dažas putekļu picinas un pacer pie Magnusa acī. Ēd! Princese Mona teica, tās ir putekļu zemenes. Brālis nekustējās, un princese Mona tuvināja vienu no pelētajiem bumbuļiem savai mutei. Izbeidz! Princese Magnus uzsip pa viņas rokas. Viņš vairs nesaprata, vai tā vēl joprojām ir spēle. Putekļu zemes ir gandrīz tikpat garšīgs kā īstās. Mēs ar dārznieku esam pagaršojuši. Princese Magnus saviekās. Viņš teica, ka putekļus var ēst. Magnus jau grasījās smieties, kad sajūta nepārāk spēcīgu dunku ar kādu priekšmetu sev mugurā. Viņš pagriezās un ieraudzīja kurvju kungu, kas stāvēja ar slotu rokās. Princese kaunīgi padeva labdienu. Viņam bija izpaudusi lielo kopīgo noslēpumu. Jutās ļoti vainīgi un baidījās, ka putekļu dārzs varētu pazust. Nu, sakiet, princi Magnus, vai redzat putekļu dārzu? Uzkopējs izskatījās draudīgs. Es eju sūdzēties tēvam, ka jūs neesat iztīrījis gulta pakšu. Princis Magnus vilcinādamies novilka un nošķaudījās.
putekļi rozes beidzot sākušas ziedēt. Princese Moni pavēstīja dārznieku. Viņai dārznieki tik ilgi to bija gaidījuši, jo putekļi rozes izpauka tikai tad, kad tām bija uznācis noskaņojums uzziedēt. Un neviens, pat nevis pieredzējušākais putekļu dārznieks nezināja, kad tas būs. Kurvi kungs nomitās zemē, lai tās aplūkotu? Jā, tagad dārzs ir neaizskarams, kamēr vien tās ziedēs. Viņš noteica un cēlās atbalstījies pirms lotas kādu. Cik ilgi tās ziedēs, princes jautāja. Arī to neviens nezina, pat vispieredzējušākais putekļu dārznieks, iemetināja dārznieks. Princes jau atkal došķaudījās. Jums laiks iet, princi, tās jūs gaida, dārznieks noteica. Un jums ir alergija pret putekļiem. Nošķaudījies vēlreiz, princes izspura dzārā no princeses Monas istabas. Lūdzu, piedodiet, putekļu dārznieks, ka es pastāstīju mūsu noslēpumu. Es tā negribēju. Nekas, dārznieks noteica un pārmeta segas pāri gultas malai, lai tās nosacis ieeju putekļu dārzā. Viņš dārzu nemaz neredzēja, bet vairāk nevienam nesaka. Citāte dārs izgaisīs. Protams, ka putekļi nav nekāda netīrība, bet ir pasaka bez šaubām. Mēs esam kopā ar drakoniem nolēmuši vēl paceļot. Mēs jau bijām dažādās izdomātās zemēs, bijām arī reālās. Un tagad vēl vienā tādā zemē, kurā es domāju, varbūt kāds no vecākiem ir bijis, bet visdrīzāk daudz tādu nebūs. Un Arvis Viguls mūs kopā ar drakoniem aizlidinās uz Horvātiju. Tātad Horvātija. Iedomāsimies, Horvātija ir nedaudz mazāk zemi nekā Latvija, bet tur dzīvo vairāk kā divreiz vairāk cilvēku. Tad mēs iedomāsimies, ka šī zāle būtu mazāka, bet šeit būtu divreiz vairāk cilvēku kā visam šeit. Un tāda apmēram salīdzinājumā pēc izmēriem Horvātija ir Latvija. Un iedomāsimies, tas nozīmē, ka tur ir divreiz vairāk iedzīvotāji, tur ir divreiz vairāk bērnu. Un tāpēc tiem bērniem vajag arī rakstīt dzējoļus, vajag ļoti centīgi rakstīt dzējoļus. Un es nolasīšu dažus dzējoļus, kas ir būs trīs dainieki. Visi jau ir onkuļi. Vecākais, kurš šobrīd lasīšu, kurš sauc par Igors Vites. Viņš ir piedzimis vairāk nekā pirms 100 gadiem. Šobrīd jau viņš ir krietni jau kaut kādu laiku vairs nav šajā saulē, tāpēc varbūt tie dzejolīši ir nedaudz vecmodīgi, tur nebūs par reklāmām un televizoriem. Tomēr šos dzejolīši noteikti Horvātijā ļoti daudz bērnu, es domāju, ka mēs visi bērni zina no galvas, un ne tikai bērni zina, bet arī viņu vecāki, varbūt pat vecvecāki zina. Pirmais dzejolis ir par kādu zēnu. Gadījās nokļūt mežā, un tur viņš kaut ko ieraudzīja. Simts vilku. Reiz kāds puika mežā bija. Pasteigājās, paklaiņoja, nāca mājās, paziņoja. Vilkus simts es ieraudzīju. Milzu ilkņi, acis gaili, kaudonikni, vai kā bāili. Simts to bija, nu, tādu skaitli, precīzi. Labi, varbūt arī 60 vai 50 bija vilku tajā barā. Milzu ilkņi, acis gaili, kaudonikni, vai kā bail. Netiks to mīļais draugs, 50 ir ļoti daudz. Varbūt nevis 50, varbūt tikai 20, varbūt 10 bija. Nevarēju pārskaitīt, jo es dikti bijos. Milzu ilkņi, acis gaili, gaudo nikni, vai kā bail. Vai to tiešām bija 10, draudzi, tomēr šaubīgs esmu. Tiešām tumšam mežam cauri vilki brāzās, vai to vairāk, vai to mazāk. Kurš to vairs pārskaitīs? Skaidri redzēju es trīs
milzu ilkņi, acis gaili, gaudo nikni, vai kā baili. Vai nu tā viss gadījās, varbūt tev vien rādījās? Tiešām bailēs zobiem klapot, sadzirdēji ļoti labi, briesmoni, ka vilka daba. Domāju, ka tomēr tas bija tikai pelēns mas. Redzēju, jo es nebūs melots, kaut ko lienam, kaut ko prienam. Mežā viss ir tumsā tīts, mežā grūti saskatīt. Tomēr brida, tomēr līda, liela, baisa pele. No tā paša dzejnieka dzejolis par Antontonu. Tas ir tikai Antons, tikai viņš ir Antontons, tāpēc viņš nedaudz jocīgs. Un Antontons visu dara, kā viņam ienāk prātā, bet viņam ir arī sava sistēma. Desmitajā ciemā Antontons ir tāds. Viņam ir visnotaļ neikdienišs prāts. Katru darbu dara viņš pēc sava prāta. Vistas dētās kods, mazdā ziņā stāga. Melna nakts, kad atnāk tumsu grozā lasa. Nolobīt olu, grib ar dievu sašūt. Vai nav putra sāļa, pārbauda ar ausi. Vai sāk zinis dziedāt, uzmanīgi klausās. Izver paganīties, divriteni fļavā. Izcert mājā peles, liek viņš cūkām savām. Zosim dod ēst sienu. Aitām sniegu baro, būrīt priekš vistām, iepar augstu saros. Tirgu pārdot gurķus, Antontons teica ceļā. Zirga vietā ratos, jūdzus sīku peli. Nākamais pavisam īsts dzejolītis par kukainīšiem. Tas ir, kur sarakstījis. Atšķirībā no iepriekšējā dzejnieka joprojām dzīvais cilvēks Arsens Dedičs, kurš ir, teiksim tā, jums iedomājamies Raimondu Paulu, tad viņš ir tā kā Raimonds Pauls, tikai tas, ka viņš arī raksta pats arī pāris savām dziesmām, un viņš pats arī savas dziesmas dziet un arī spēlē, un viņš arī raksta grāmatas. Gan trīs kā Raimonds Pauls. Bet salīdzinājums tādēļ, ka viņš ir, es domāju, Horvātijā, ne tikai Horvātijā, arī Horvātijas kaimiņu valstīs tikpat pazīstams kā Raimonds Pauls par mums. Zējoliet, ka nabaga kukainīte, viņš nevar atrast savu draudzi, bet biznis mārītis nabadziņš. Grūti biznis mārīti māri, starp visām. Biznis Mārītē, no atrast draudzinīti Māru, jo Mārītis pēc ārienas var atšķirt vien par varītē. Tam nāksies mainīt pāri ar katru biznis Mārīti, gan ārī, gan klāru, līdz atradīs viņš Māru. Šis dzejolis patiesībā ir sākumā taps kā vārdu dziesmai, pēc tam sācis dzīvot uz papīru. Un nākamais dzejnieks, kurš sauc Luko Paļetaks, viņš ir jaunāks nekā iepriekšējais dzejnieks. Un savukārt viņa dzejoļi no sākuma ir tapuši uz papīru un pēc tam arī tapuši dziesmās. Tieši otrādāk nekā iepriekšējo dzejoli. Un šo viņa dzejo mēs atgriežamies atvēl pie drakoniem vai šajā gadījumā pie puķiem. Un patiesībā dzejolis ir gandrīz par to pašu, kas bija par iepriekšējo dzejo. Ja tur bija biznis mārītis nabadziņš, tad šeit ir puķis nabadziņš. Puķis nabadziņš. Puķi galvām septiņām tiešām grūti iet, kamēr viena galva čuč.
tikmēr cita ciet. Kamēr vienai galvai veicies tikt pie saldējuma, tikmēr citai līdz pat zemē noteks sliena gluma. Krūtu pūķi katrai galvai iedalīt pa lomai, kurai galvai skriep pret sienu, kurai galvai domāt. Krūtu pūķi vienos plecos, tik daudz galvu nēsāt, kad tās nikni plēšas, kā lai iztur tādas strīdus, kā gan kaut uz īstsprīdu. Pūķi nabadziņā galvas samierināt. Un ja pūķim katru galvu smagas domas māks, kurš tās visas glaudīs? Un ja pūķis iemīlēsies, kā tad zinās viņš, kuru galvu zaudēt? Un man, mēs dzīvos, tas būs arī pēdējais, kas ir arī no tā paša autora, no Luko Paļitaka. Un šis ir nedaudz mūsdienīgāks, un tur ir arī pieaugušo lietas dažādas. Dzīvos ir par kaķi, sievieti, viņš saucās kaķi pie psihiatra. Dzīvoja kaķi, vienatnē rāma, dzīvoklī savā kaista dāma. Bija tur viņai viss tīri un glīti, gulēja saldi un ilgi. No rīta peņoārs vietai palts un no zīda, apaļa gulta, ērta un mīksta. Laukt ar grāmatām piekraut blīvi, romāni, komiksi, detektīvi, smalki un dārgi dzērieni varam. Austrumēdienu sēda tā kāri, darbojās arī ar ikebanu. Šķita, ka viņai visa ir gana. Staigājot čīviņās baltās pa māju, tomēr kaut kas to darīja traku. Ko tā grib dzīvē, tā nezināja. Tā mocīties sāk šī kaķi. Nezinot vairāk tā mieru, kur atrast, kādu dienu devās pie psihiatra. Psihiatrs bija šis dakteris Pele. Visu pēc kārta sāka tā klāstīt, par savu mokošo problēmu stāstīt. Pele to klausījās, pakausi kasot, saprata ātri viņš, ko te var pasākt. Lai jūsu problēmai pienāktu beigas, vajag jums mājās peli ar steigu. Tad viņš tā recepti izrakstīja, lēnā pa durvīm vadīja ārā, Nikna bez kala kaķa bija, šķita viss iekšā no dusmātai vārā, lasot no recepti, izrakstīto. Melna uz baltu, rokrakstā, glītā. Bīstama slimība, veļulīts, kroniskais. Slimniekam šāda pudele tonika, mazinot mocības jāizdzer. Taču, ja vajag jums pareizās zādes, steidzami mani jums jānoķer. Paldies! Liekas jauti pēc tiem Horvātiem. Man liekas, ka mēs varētu sākt tiešām ceļot biežāk ar jums Horvātiju, vismaz uz Horvātijas bērnu literatūru. Bet tagad mēs atgriezīsimies pie drakonu stāsta pavisam savādākā veidā. Rekur sēž Māris Vangulis, un jūs droši vien atceroties, ka pagājušajā, kā tas tagad sanāk, jau aizpagājušajā gadā iznāca tāda ļoti interesanta grāmata Lapus Kalniņa mīklis, kurā Māris rakstīja par Latvijas vēsturi, par notikumiem drīz pēc tam, kad bija beidzies otrais pasaules karš, un par latviešu nacionālajiem partizāniem, kas dzīvoja mežā un turpināja pretoties padomju okupantiem. Mums nav diez tik daudz tādu grāmatu, kas stāstītu bērniem par šādiem svarīgiem, bet, protams, drūmiem notikumiem Latvijas vēsturē un vispār Eiropas vēsturē. Bet es ceru, ka tādu būs aizvien vairāk. Bet pēdējā laikā sākot interesēties, kādas tad grāmatas bērniem par vēsturi tiek rakstītas citās zemēs, nācās
saprast, ka citur tādu grāmatu ir ļoti daudz. Tās ir gan dokumentāli atmiņu stāsti, gan arī tīrāta arhitektūra. Un šodien mums lūkotāji no Vācu valodas Ilze Špegenburga pastāstīs par vienu no šādām grāmatām un par tās autoru. Vai nu tu, tur vai šeit kā tev ir tāk? Tātad, vārķi, ne gluži vārķi, es nezinu, kā to latviski korekti laikam, es saku žīdi, bet ebreji, vārdsakot vārķīs, ebreju rakstniece, Pedijas Parnas raksta par savu bērnību, un grāmatas otrs nosaukums ir kā māte mums mācīja apieties ar nacistiem. Ka bērniem jāpaskaidro, kas ir nacisti. Nu, pašā vai tā grāmata ir adresēta lielākiem bērniem. Pedija Parnas ir aktrise, žurnāliste un rakstniece, kas ir piedzimusi Vācijā 42. Gadā. Viņas vecāki iet bojā, koncentrācijas nometnē Treblinkā, bet māte izdodās bērnus vēl nosūtīt ar transportu uz Zviedriju. Pedijai tajā laikā ir 5 gadi, brālītim 2, tātad visam maste tāds viens skraidīt tikko divgadnieks. Bērni tur tiek Zviedrijā izšķirti dažādos bērnu namos, Pedija pati dzīvo 12 dažādās ģimenēs, un tikai karam beidzoties, viņi atgriežās Eiropā, Londonā pie sava onkuļa, kas ir patiesībā vienīgais, kas no ģimenes izdzīvo. Gan Pedijas un brālīša vecāki, vecvecāki, tantes, onkuļi, māsītes iet bojā dažādās koncentrācijas nometnēs. Pedija Parnas mācās un strādā, studē dažādās Eiropas lielajās pilsētās, kā Parīzē, Londonā, un patiesībā viņai nav liela vēlēšanās atgriezties Vācijā, proti Hamburgā, bet viņa to dara. Un arī šodien Pedija Parnas, viņa ir labam 82 gadi, es vēl vakar noklausījos tādu starunu rādio, ar viņu dzīvo šodien un strādā Hamburgā. Un tagad fragmenti, jo viņa raksta tādos īsos teikumos, tā kā bērna acīm, kā viņa to, toreiz kā 5-gadīgs bērns redzēja to realitāti, kad sākās nacionālsociālistu darbošanās un visu šī žīdu izslēgšanu no sabiedrības. Un nacisti bija ap mums visur. Nezinu, kā kaimiņi Kisingeri un pārējie to nevarēja neievērot. Katru dienu es redzēju kaut ko tādu, kas iedvesa bailes. Leo unkuls atgriezās no cietuma. Visa galva nosaitāta balta, taisni kā mūmijai. Nu, briesmīgi izskatījās. Tomēr man gribējās zināt, kas tur apakšā ir, kas viņam īsti viss ir sacist. Mēs nedrīkstējām prasīt, jo viņš nedrīkstēja stāstīt. Tad nenotika dažas mācību stundas, jo skolotāji bija cietumā. Un mēs muļķi vēl nopriecājāmies, jo šie skolotāji mums īsti nepatika. Bubītim, tas ir mans brālītis, bija 2 gadi, kad citi ielas bērni uzklupa viņam un sadunskāja par sodu, ka viņš ir žīds. Toreiz viņam bija daudz, daudz zeltainu sprogu, un bubītis bija 100 reizes smagāks par citiem bērniem. Citreiz viņa iemācīja puikam pantiņu par stulbajiem žīdiem. Bubītis mājā pārnācis rātni nodziedāja to mammai priekšā. Mani pārējie bērni ierāda svešā kārtņu telpā un grūstīgi pret sienu, korīt laikājot kaut ko par žīdu asinīm, kas pilot no mažu. Līdz opis man izglāba. Vasarā mēs gandrīz ik dienu bijām stīvi un pagalam no bailēm. Visur rēgojās uzraksti, ko tik mēs visu nedrīkstam. Un tomēr mēs darījām. Apsēsties parkā uz sola, kaut gan uz tā skaidri stāvēja rakstīts. Žīdiem un suņiem aizliegts. Un sēdēt ilgi,
it kā dibens būtu pielīmēts pie soliņa. Aiz bailēm vairs nevarēja piecelties. Ar mammu aiziet pēc saldējumu dubultu vakarē. Arī aizliegts. Aiz bailēm nevarēja saldējumu nolaizīt. Ar mammu kubīti uzeļu un vinteri iet uz peldrātāku fullspitelē, jo bija trakoti karsta diena. Iekšā jau nebija grūti tikt kopā lielo pūli. Urzeļa un Ginters abi turklāt bija sarkanmatājumi, es un Bubītis plondi. Bet atkal dātam kļuva aizvien tukšāka. Tad mēs visi kā viens domājam tikai par mammas melnajām cietām. Un to, ka visi redzēs, mēs esam žīdi. Mamma kļuva pavisam bāla un neuzdrošinājās tuvoties izejai. Bailes auga augumā, bet kaut kad bija jāiet ārā. Garām aizlieguma uzrakstiem. Mums nekas nenotika, tikai visu vakaru mēs sēdējām kā lēmēt no bailēm. Kaut mēs labāk vispār nebūtu gājuši uz to peldētāju. Mani atkal aizsūtīja uz veselības uzlabošanas vasaras nometni. Bērnpārs audzinātājs gāja ar mums pastaigā pa mežu. Mēs ar krūmeniem ieraudzījām varu Hitlerjugendu puiku. Šie bija labi pazīstami varoni. Pilsētā viņi mūs bieži apmētāja ar akmeņiem. Pieaugušie un mēs bērni metāmies uz vēderu un rāpojām prom pa zemi kā filmā par džungļiem. Es gandrīz noslāku, jo baidījos pāropot. Mamma vienmēr diegās mīksta auduma klētās. Plūstos šaudums, kas viegli krita un apņēma augumu ar platām gaisīgām piedrupnēm. Tādas klētas tagad dažreiz var nopirkt vietot apģērbu bodēs. Pāri klētā gandrīz vienmēr apsiet balts cietināts priekšauts. Es vai katru dienu zinu mammu izmisumā, jo man nebija apetīts. Es vienkārši nevarēju iet, jo labu stundu pirms pusdienu laika man piemetās baidu krampi. Katra ēdienreize vilkās mūžīgi, jo es nekādi netiku galā. Jo plānāk es kļuvu, jo vairāk sviestu mamma lika ēdienam klāt. Viņa sēdēja man iepratī pie galda un bēdīgi nopūtās. Nabaga ķīniešu bēdniņa priecātos, ja dabūtu kaut ceturto daļu no tavas maltītes. Es piebildu tikpat sabēdājusies, es arī, mammīt, es arī. Man ir šausmīgi bail no šķiršanās. Pirmkārt, toreiz slimnīcā. Garais klepus. Mamma un paps nedrīkstēja nākt pie manas iekšā. Stāvēja deguna plakana nespieduši pie stikla durvīm. Garais klepus jau uzlipīgs. Kad viņi gāja projām, es nedrīkstēju iet līdzi. Un viens otram pieskarties mēs arī nedrīkstējām. Šķiršanās no papa. Pēc apcietināšanas mūs kopā ar citiem žīdiem ielādējas smagajā mašīnā, kas domāta loku pārvadāšanai, un veda pavisam lēnām cauri visai pilsētai. Cilvēks skatījās pa logiem, cilvēks skatījās prom. Cilvēks smiedamies gāja līdz draudzinajam. Paps teica, nostājies pašā ārmalā, lai viņi redz, ko te ar bērniem dara. Man nemaz nav kauns, man nemaz nav kauns, es sev atkārtoju. No viena policijas iecirta uz nākamo. Kāds policists raudāja, galvas galva nolicis. Lakus viņam banāns. Tad automašīna apstājās un mūs iesūtīja sporta zālē, kur liela daļa ebreju uz ceļiem šļūts pa zemi un lūdzās Dievu. Šis atkal bija tas brīdis, kad pieaugušie man šķita padomi. Man bija skaidrs, ja Dievs būtu labs, viņš neko tādu nepieļautu. Un vēl es vēlējos, ka kaut būtu pieaugusi. Es domāju, es būtu pretojusies, jo mūsu taču bija vairāk kā uzrauga. Tad paps man pačukstēja, lai es kādu svešu onkuli sauc par tēti, un viņam eju līdz, rādot priecīgu seju un neskatos atpakaļ. Kaut es toreiz būtu atskatījusies. Papītes nekad vairs neredzēju. Es esiešu, kas stāvēja bīzējas, laikam mīlēja bērnus. Viņi man pacēla rokās un jautāja, kāda mazo meitenību saucot, un tad man uzmācās bailes, ka tik atkal neuznāk vēmienas, pašā vidū, viņiem uz galvas. Un es seļu caur to vēmienu nodot. Svešais onkulis
iedēja man naudu tramvajam un teica, lai es braucu uz Zedriju bērnām. Bija arī atkal redzēšanās. Māsīca Uzrīte, kas bija tikpat kā mana rātnā dvīņu māsa, gulēja gultā, kā pārakmeņojusies. Kad es pie viņas pēc divu dienu lūgumu sierākos, viņa visu laiku atkārtoja. Es zinu, ka tu neesi pa īstam, tu esi teikta. Kā mūs kopā ar citiem bērniem aizsūtīja uz Zviedriju. Mamma aizveda mūs uz vilcienu, uz Hamburgas galveno staciju. Kopš tās reizes es neieradu šo staciju vairāk par visām pārējām. Un vispār man nepatīk skatīties uz vilcieniem, man metas sliktu dūšu. Mamma stāstīja, ka pēc pusgada braukšot mums pakaļ. Tās, protams, bija blēņas. Kaut kad viņa labi zināja, ka mūs nekad vairs neredzēs, mamma stāvēja un māja mums ar roku un smaidīja savu plato piecīgo smaidu, lai atvedes mums nebūtu tik smags. Neko tas nelīdzēja. Atvedes bija smags. Mēs pārējām pie nākamā stāsta, maza muzikāla pauze. Naistepäevaks ma pidin lasta ja see koolis ema joonistama. Tõdes, kad sa
mātes dienu diezko svināt netika, toties tik svināt starptautiskā sieviešu dienu. Un es domāju, ka gluži tāpat kā visi bērni, es katru gadu vismaz reizi zīmēju savu mammu. Aga rohkem on mulle veel meeles see, et kui ma olin, õppisin, tahtsin astuda kunstiakadeemiasse, siis pidi selleks oskama inimest joonistada ja seda pidi harjutama. Taču vēl labāk es atceros, ka tajā laikā, kad es vēlējos iestāties Mākslas akadēmijā, bija jāprot uzzīmēt cilvēkus un vajadzēja vingrināties. Siis ma harjutasin ja kõik teised perekonna liikmed olid juba surmani tüdinud minule poseerimisest, aga siis emad olid alati head ja vastatuledikad, et siis ema istus mulle. Ja ma olin väga karm temaga, sest mida oskamatum joonistaja sa oled, seda rohkem sa tahad, et modell oleks ühe koha peal paigal. Ja ma nõudsin talt, et oleks nagu, istuks nagu kivikuju. Ja ta tegi seda ja ma tänan teda väga, et võibolla tänu sellele ma üldse sain siin nagu kusti nagu õhtima. Un tad es arī vingrinājos un vingrinājos un visiem pārējiem ģimenes locekļiem tas bija noriepies līdz kaklam, taču mammas kā vienmēr ir pašas pacietīgākās un mamma sēdēja un ir tā un es biju ļoti nejauka. Jo skarba pret mamma, jo ir taču tā, jo sliktāk tu zīmē, jo vairāk tu prasi no modeļa. Tev vajag, lai modelis tur nepakustētos, lai cekot modelis ir pie visu vainīgs. Bet mamma apzinīgi sēdēja kā akmeņa stēlus un es viņu esmu ļoti pateicīgi. Iespējams, ka tikai viņas pateicīgas dēļ es arī iestājos Mākslas akadēmijā. Otrs jautājums Piretai ir par to grāmatu, no kuras šodien mēs dzirdēsim jaunos stāstus. Un šī grāmata ir par princesēm. Kāpēc par viņām vispār rakstīt, jautājums Pireta? Kõigepealt lätlastele vist ei võrdsa mulje, et ma olen mingi printsesi hullu, sellepärast, et teine raamat, mis siia on nagu tõlgitud, on ka see printsesi raamat. Tegelikult ei ole väga asjad päris nii. Iespējams latviešu lasītājiem radies iespējas, ka es esmu trakos princesēm, jo arī princeses Skella un Letkums bija grāmata par princesēm, bet nu, patiesībā nav tik traki. Et enamasti ma tegelikult printsessidest ei kirjuta, aga see raamat on, et sellega juhtus nii, et ma raamatu poes vaatasin ükskord, et on nii palju printsessi raamatuid, aga et nad on kõik natuke ühesugused. Īstenībā tik traki nav un lielākoties par princesēm jums nerakstu. Taču tas, kā radās šī grāmata, kādreiz es grāmatu veikalā tā raudzījos uz bērnu grāmatām un redzēju, ka ir ļoti daudz grāmatu par princesēm un ka tās visas izskatās daudz maz vienādi. Et kõik princesi grāmatutes olid kole ilusat, neil on ilusat kleidid ja nende nagu elu eesmärk on lõpuks printsile mehele saada. Ka visas princeses šajās grāmatās ir vienādas. Viņas visas ir skaistas, viņām visām ir skaistas kleidas, un lielākoties viņām visām ir mērķis sapricēties ar princi. Et mulle ka tegelikult meeldivad ilusat kleidid ja princide vastu ei ole ka midagi. Patiesībā arī man ļoti patīk skaistas kleidas, un arī princiem man nav nekāda iebilduma. Aga niimoodi nagu ühte moodi kogu aeg kirjutada oleks minu jaoks igav. Ja sellepärast ma valisin hoopis teise tee ja otsustasin kirjutada teistmoodi printsessidest. Et siin on printsess näiteks, kes on muumia, kes on väga kole. Taču, man tas šķiet garlaicīgi, ja princess ir tikai šādas, tas man šķiet garlaicīgi un tāpēc es uzvēlējos rakstīt par citādām princesēm, jo grāmatas nosaukums arī ir vai nu citādi princešu stāsti vai stāsti par citādām princesēm vai citādas princeses. Un lūk, līdz ar to vienu no, tātad es izvēlējos citādas princeses un piemēram vienu no manām princesēm ir mūmija. Ja siis on näiteks siin princess Korsten, kes on hädas, tal on kirg, suitsetamise kirg, mis on teatavasti tervisele väga kahjulik. Šeit ir princess Korsten, kur ir smēģēšanas, kur ir kaislīgs smēģētāji, tas kā zināms ir veselībai kaidīgi. Ja princess Vihma Uss,
ja näiteks ka printsess, kes on hädas sellega, et on kõht koriseb. Või noh, ühesõnaga, need on printsessid, kellel on natukene teistsugused mured ja probleemid, kui võibolla valimikult printsessidel on. Tačiet ir princeses lieka vai princeses, kurā ir nemitīgi kurkšķvēders. Var sakot, tās ir princeses, kurām ir mazliet citāds esis nekā, par, nekā lielākoties parastajām princesēm. Nu, tad jau tagad mums ir pienāks laiks uzzināt, kā citas citādas princeses. Paldies, Biratai, un Maima nolasīs dažus stāstiņus no citādo princešu grāmatas. Un Jūlijas noliks krāslu zemē, lai nesabaidītu Maimu, citā arī nevarēs palasīt. Tātad tajā skaistajā rozajā grāmatiņā, kas tur stāv, ir vesels 30 citādas princeses. Bet es jums šodien nolasīšu par trijām. Princese, kura rēja. Reiz dzīvoja princese, kura bija ļoti nepieklājīga un nemitīgi rēja pretī pieaugšajiem. Kad skolotāja teica, lūdzu sāc mācīties, princese atbildēja nemācīšos. Val, val. Kad auklīte teica, lūdzu sāc ēst, princese atbildēja nēdīšu. Val, val. Un kad princeses mamma saticīgā un laipnā karaliene teica, lūdzu ej vannā, princese atbildēja niešu. Val, val. Un tā katru dienu. Ar laiku princese kļuva aizvien kārnāka, jo nēda, dumjāka, jo nemācījās, un sušķīgāka, jo nemazgājās. Un arī uzpūtīgāka. Pēdīgi viņi vairs pat nepiepūlējās teikt nē, un tikai rēja. Vau, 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 vau. Un pats trakākais viņa arī koda. Koda skolotājai, koda auglītei un koda savai mammai, saticīgajai un laipnajai karalienei. Princese sagādāja ārkārtīgas raizes visam karainumam. Viņa nērb, nemācās un nemazgājas. Kas gan ar princesi būs savā starpā prātoja skolotāja, auglīte un karaliena? Un centās princese saukt pie kārtības. Taču princese nelikās nezinis. Au, au! Viņa ierējās un brāzās uz parku. Parkā princese ieraudzīja blusa, kura nodomāja. Tāds sušķīgs, rejošs redījums, uz galvošanu, uz gadu un gads. Viņa uzlēca princesei uz kājas un iecirta meitenei stilbā savu smuķi. Vai! Iekliedzās princese. Un tas pēc ilga laika bija kas cits nekā vau. Viņa gribēja kost pretī, taču blusa bija tik sīciņa, ka princese iekoda nevis pusē, bet pati sev. Vai, vai, viņa tagad kliedza, un blusa viņai iekoda vēlreiz. Un vēlreiz! Un tagad vēlreiz. Princese ieraudājās un devās atpakaļ uz pili. Pilī viņa žēlojās mammai, ka viņa negrostūva blusa. Pret blusā nelīdz nekas izņemot vannu, karaliene zināja teikt. Un tad nu beidzot, princese bija mieru iet vannā. Viņa kārtīgi nomazgājās. Kad princese izkāp no vannas, līksmoja visas karavināms. Princese gan bija ārkārtīgi kārna un nepārāk gudra, bet vismaz tīra. Kopš šīs dienas princese pārstāja riet un kost. Toties kļuva par pasaules labenu modeli. Taču blusa pazuda bez pēdā, un par viņu vairs nekad nekas netika dzirdēts. Nākamā. Nākamā no šīs citādo princešu kolekcijas ir princese Zirne. Virtuvē uz galvu glītā zaļā zirņa paukstī dzīvoja 7 braša zirņa. Kādu dienu pie viņiem nezinot, kurienes pieripoja svešu zirnis, kurš apgalvoja, ka patiesībā so princese. Kas tās par plēņām smējās zirni? Pie viņa nav nekādas princesības. Tu esi cīciņš, mazliet viņa saplacināts un viss caur zaļš. Tu esi visparastākais zirnis. Taču svešais palika pie sava un vienā laidā skandināja. Esmu princese, esmu princese, esmu pati īstākā princese. Es zinu, kā man skaidrot, vai viņš būš pīlītis vai nebūš. Vislielākais zirnis teica pārējiem, liksim viņu vakarā gulēt gulēt stibenā un sakrausim virsū 20 matračus un 20 dūnu pēdus. Ja viņš naktī nevarēs aizmigt, tad tiešām ir princese zirne. Tomēr visticamāk viņš gulēs dzīvi un netraucēt, kā ja kurš parasts pakšauks. Pārējiem zirņiem lielā zirņa priekšlikumšķi, ka visādā ziņā saprātīgs. Un pienākot naktī, viņi pat tiešām iekārtoja viesim guļvietu zem matračiem un dūnu pēriem. Kad pienāca rīts, zirņi viesim vaica, kā guļēji! Liels bija zirņu izbrīdis, ka tas atbildēja, nāc un aizdēj,
Gultas dibens bija ciets, un matrača un dūnu pēļi pārāk karsti. Viesas viņiem parādīja zilus plankumus, kas naktī bija uzradušies uz zaļās miesas. O, teica zirņi, izrādās tu no dienas ap izceltīgu personu, un viņu uzvārīja iegainēja princesē krūzes stipras kafijas. Princese zirne apmetās uz dzīvi pie sekviņiem zirņiem. Zirņi sāka princese savu pasnieku baltīt, un izturējās pret viņu ļoti labi. Un trešā princese ir jau piebinātā princeses Skursteni. Princeses Skurstenes bērns. Princeses Skursteni dzīvoja uz glītas mājas jumta un laida dūmus, ja viņas pielidoja stārķis. Smeķēšana ir ārkārtīgi kaitīga tavai veselībai, sacīja stārķis, kurš savu līkstu bija uzvīs uz bijušās mojušas virtuves Skursteni, kas jau sen vairs nedomoja, un tāpēc viņš zināja, ko runā. Es citādi nevaru, princeses Skursteni žēlojās. Esmu briesmīgi nervozi, un tieši tāpēc es kūpu. Kāpēc tu esi nervozi, stārķis bija zinkārīgs? Jo man ir bēdas, princese atbildēja. Es gaidu princi, gaidu jau daudzus gadus, taču princese tā nenāk. Un no tā taču var palikt nervozi. Stārķim kļuvs Skurstenis žēl, un viņš nolēma neveiksmniecei palīdzēt. Jo nākamajā dienā viņš knaudīja apmest princesei vārdu. Te tev būs augurdais princes, stārķis, teicis Skurstenē. Tev atliek tikai viņu noskūpstīt, un viņš tev acu priekšā pārvērtīsies par brīnumdēļu, karaļdēlu, kas tev apņems par sievu. Skurstenē jau liecās pie vārdas, lai to nobučotu. Fūj, tagad iesaucās vārdi. Šī princesa smirta pēc dūmiem, ka tas Skurstenis. Es nu gan negribu, ka tādu man skūpst, un vēl mazāk es viņu gribu sev par sievu. Un vārdu no jumta ielaic ceriņu krūmā. Man ļoti žēl, sacīja stārķis, celdamies gaisā, lai lidotu prom. Izskatās, ka dūmi nepatika arī vartēm. Noskumusī princese Skurstene palika viena. Princis nekad neatnāks, viņa domāja, un viņai bija taisnība. Toties atnāca kaķis, kurš apgulās Skurstenē līdzās uz jumta kores. Kaķim netraucēja, ka princese smažo pēc dūmiem. Princese bija jauka un silta, un tas kaķim patika. Marr, kaķis teica, un princese pasmaidīja. Kaķis ir vismaz tikpat labs kā princese, ja sevis nodomāja. Viņš biedrs un draugs visai dzīvei, un viņa vairs nebija nedrusku nervo.